Būvniecības nozare ir nozare, kurā fiziskās pārslodzes ir ikdiena, bet salīdzinoši ar agrākajiem laikiem šodien būvlaukumos tiek izmantotas dažādas ierīces aprīkojums, kurš šo darbu būvniecībā atvieglo. Tādēļ dosimies uz būvlaukumu Tukumā un apskatīsimies, kā tad šīs ierīces tiek izmantotas. Stats servis ir būvtehnikas, elektroinstrumentu un dažādu būvdarbu veikšanai nepieciešamā aprīkojuma nomas un tirzniecības uzņēmums ar ilgadēju pieredzi nozarē. Ja esat profesionāls celtnieks vai remontējat dzīvokli, būvējat māju, Statā atradīsiet visu nepieciešamo būvdarbu veikšanai. Stats piegādā vajadzīgo būvtehniku nepieciešamajā laikā un vietā. Specifisku darbu veikšanai te var nolīgt speciālistu. Pasaki, kas jāizdara, mēs to paveiksim. Tāda ir Stats devīze. Šeit notiek biroja ēkas būvniecība, jo pēc dažiem mēnešiem te būs biroja telpas un veikalu komplekss. Taču mūsu uzdevums palūkoties, kā notiek būvdarbi un kādas ierīces tiek izmantotas, lai atvieglotu slodzi darbiniekiem. Ja kāds no mums ir kādreiz racis bedres ar lāpstu, varbūt vairākas bedres, tad droši vien arī izbaudījis, pēc tam ir šīs sāpošās tūznes. Un nākamajā dienā arī šīs sāpes droši vien arī ir jūtamas gan rokās, plecos un mugurā. Ja? Tātad šis līdzeklis ir ideāls lāpstas aizvietotājs. Ikvienā objektā ir lietas, kas te nepieciešamas pastāvīgi. To vidū arī šādi te dažādu smagumu pārvadāšanai paredzētie ratiņi. Šīs ir ļoti vienkāršas, bet ideāls ierīces, pārvietojot dažādu veidu priekšmetus, tā skaitā gāzes balonus, mucas un citas priekšmetus, ar kuru palīdzību, protams, tiek atvieglota darbinieku šī pārslodze, fiziskā slodze. Beidzoties ārējiem būvniecības darbiem vai ejot tiem uz beigām, mūsu brigāde, apdarnieku brigāde, iet telpās un veic iekšējos darbus, tā skaitā arī plātņu, tā skaitā reģipšu montāžu. Šis ir ļoti labs palīgs, ja, salīdzinot to ar darbinieku. Ja. Viņš, protams, daudz vairāk iztur šo statisko slodzi. Ja. Palīgi ierīce ir tā saucamais Urbi statīvs, kurš ir ļoti efektīvs un ērts tieši pie ilgstošiem un precīziem upšanas darbiem. Piemēram, urbjot, veidojot urbums sienās, šādu veidu izmēru, šādu veidu biezumu sienās, šāda palīga ierīce ir ļoti, ļoti noderīga.
Pie tam urbis aprīkots ar ritentiņiem, un to viens cilvēks viegli var pārvietot. Šī ir tā saucamā armatūras siešanas ierīce. Ja kāds ir iepriekš redzējis armatūras siešanas darbus ar rokām, tad viņš arī sapratīs, ka šīs darbs ir, protams, ļoti laikietilpīgs, vienmuļš, un tas prasa ļoti daudz kustību atkārtojumu. Savukārt šī ierīce visu šo procesu saīsina. Tas nozīmē, pirmkārt, samazina šīs kustības, fizisko slodzi, statisko slodzi. Tā skaitā arī, protams, kas ir ļoti svarīgi pašā mūsu uzņēmumā, palielina darba ražīgumu. Ikvienā lielākā vai mazākā objektā, kur notiek būvdarbi, noteikti ir celtnis. Taču šis atšķiras no ierastajiem, jo celtņa operatoram nav jākāpj augšā. Visas darbības var regulēt no paša būvlaukuma. Tas ļauj darbus darīt ļoti precīzi un, kas būtiski, celtni var izmantot gan lielu priekšmetu pārcelšanai, gan arī veicot dažādus darbus, kam citreiz būtu jānoliksta vesela palīgstrādnieku brigāde, piemēram, pārcelt cementa maisus. Šis celtniecības krāns ir visspēcīgākais, visvarenākais palīgs mūsu objektā. Nepieciešamības gadījumā tas gan var pārvietot un novietot vietā gan pārseguma paneļus, gan, kā jūs arī redzējāt, dažādu veidu citu darbu veikti, kurš, protams, ļoti atvieglo mūsu darbinieku darbu. Ja? Tā skaitā arī šīs fiziskās pārslodzes. Kā atzīst šī būvlaukuma vadītājs, tad izmantojamās ierīces nav sarežģītas. Lai iemācītos ar tām apieties, nepieciešams zināt drošības tehnikas noteikumus. Tikai darbam ar celtni apmācīts celtņa operators. Pateicoties visām šīm ierīcēm, darbs uz priekšu virzās daudz ātrāk un galvenais – kvalitatīvāk. Tas ļoti daudz palīdz, jo ļoti daudz tiek atmainīts roku darbs. Nevajag fiziski uz ratiņiem var tos pat balonus, tie paši metinātāji, skābekļa balonus. Viņi var ļoti ērti viņus transportēt. Protams, tas ir ļoti ērti, kad jau ir gatavas kaut kādas grīdas. Tāpat mēs redzējām visus šitos pacēlējus ar Egipša, ko demonstrējām, ka pieņemamie griezta augstumi ir kaut kur 2,5–3 metru augstumā. Viņi ir ļoti ērti, faktiski 2 cilvēki uzliek, tikai paliek viņas pieskrūvē, turmašīnas, visas frēzes, kas ir, protams, agrāk tika kalts tur, kā saka, vectēvu modē, tagad pietiekoši visas tehnoloģijas ir attīstījušās, un tīri smuki, zolīdi caurumi, ko jau vajag pārsegumos, to mēs visu izurbjam, tas ir tā diezgan no vienas puses, kas atvieglo to darbu, kā arī paaugstinās darba efektivitāte un darba ražīgums. Lai atvieglotu šo darbu būvlaukumos, ir svarīgas ne tikai šīs ierīces un aprīkojums, bet arī pareizi šī darba plānošana un organizēšana. Kā piemēram, novietojot būvlaukumā pēc iespējas tuvāk šos smagums darba vietai, smilšu kaudas vai cementa maisas, lai darbiniekiem šis smagums lieki nav jānes. Tādēļ dosimies uz nākamajiem objektiem un apskatīsim šīs pareizās darba metodas. Cits būvu uzņēmums Primex. Tas specializējas tieši grīdu ieklāšanā un piedāvā šo efektīvo ierīci. Šī ir tā saucamā betona maisīšanas ierīce un apvienota ar sūkni, ar kuru palīdzību šis betona maisījums tiek padots tālāk uz darba vietu, kur tiek ieklāts telpās grīdas. Mēs varam redzēt, ka šī ierīce konkrētā ir aprīkota ar tā saucamo smilts padošanas lāpstu, kura tieši atvieglotu darbinieku tiešā veidā, ka viņam nav jāievieto šīs smiltis maisītājā ar lāpstu. Wow. 「
Kā jūs iepriekš redzējāt, tad šādu aprīkojumu un palīgierīces ir pieejams, un šī darba organizēšana metodas ir iespējams būvlaukumā, kuras atvieglo nozīmīgi šo fizisko pārslodzi. Nākamais, pats galvenais, ir darba aizsardzības speciālista, būvlaukuma vadītāja un darbinieka savstarpējā dialoga veidošana, lai šo ierīču un darba organizēšanu kļūtu par pašsaprotamu lietu. Tādēļ padomāsim, vai tagad, pārvietojot smagumus, izmantosim šos ratiņus, vai nu arī vecumdienās paši pārvietosimies ar šiem ratiņiem.